precies pēc plāna. Jā, nu mums bobka, es jau satraucos vienu brīdi. Nav nekāda aizķeršanās bijusi? Nē, nu, tie tādi sīkumi, bet to jau neņemo vērā. Viss ļoti raiti, man liekas, iet uz priekšu, pat var redzēt rezultātus. Nebiju gaidījis tik lielā sausība. Un vēl iedzīvot gaidīt. Jā, nu, jaunikļi arī jaunieši, bet mums veca cilvēki ir daudz svēlās. Nespēja tik daudz izdīt, cik vēlētos. Prasa darbu cilvēki? Jā, bet nu, jāskatās ar šī vecuma, ka neatrūstuši, lai nav tas vairāk jaunās. Lai nepārsīvot vecums cilvēks. Redzu savu mīļā kuā, mīļā kuā, Pabā tie mīļā kuā, mīļā kuā, mīļā kuā, mīļā kuā. Ko jūs zīmējat tagad? Ko mēs zīmējam? Es zīmēju kaut kāds. Mēs zīmējam ļoti, ļoti abstraktas klasītes uz gliemežu muguras, ne uz gliemežu mājas. Mēs bijām četri tikai sākumā, tādi trīs. Mēs jānām atlikām tos robežus, kur vajadzēja ar bokkātam, braukātam un tam mēs gaidījām viņu. Viņš neieradās, bet tagad jau ir. Un tad vēl vēram paparosījās un cilvēki nāc. Un tagad ir tas, ko es gribēju sasniegt beigās, kad tu redzi, ka viss notiek. Rezultāts, ka to ideju var arī īstenot. Mēs esam uztaisījuši vienu apstādījumu zobi ar krūmiem, kur ir filodels un divu veidu spirejas. Tad vēl rekord bērniem ir uztaisītas spēles, klasītas, liemeži. Jā, esam te nolīdzinājuši dažas vietas. Tad jau arī rekord mums bobkats šķūrē vietu, kur mums būs bērnu rotaļiekārtas, kas jau arī ir uz vietas. Tā kā viss notiek. Ha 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 ha!